Nākošais jautājums ir par saistošiem noteikumiem grūti. To mēs izskatījām. Atvainojos par dalību projektā īstenošanā, poti un dari. Ziņo, Upinas kundze, lūdzu jums vārds. Jaunās starptautiskā programma aktivitātē pagājušajā gadā iesāka informatīvo kampaņu par to, ka par Eiropas Savienības fondiem, kas ir tieši jaunatnē, jauniešiem, 2014. un 2020. gada ietvaros, un viens no šādiem projektiņiem ir Proti un dari, kuru laikā tiek īpaši strādāts ar jauniešiem, kas nekur nemācās, nestrādā, un nav nekādā tāda iesaistīta arī nodarbinātības valsts aģentūras neuzskaitēji, ne arī kādos pasākumos iesaistīti jaunieši. Un šie jaunieši no vecumā no 15-29 gadiem. Šī projekta ietvaros tiek piešķirts finansējums gan programmas izstrādē jauniešiem, tātad tiek organizēti pirmām kārtām ir vajadzīgi gan personas, kas ir programmas vadītāji, gan arī mentori, kas pēc tam ar jauniešiem strādā. Šie īpašie cilvēki pēc tam tiek no šiem Eiropas Savienības fondiem tiek arī apmācīti īpašās programmiņās. Kā rezultātā apmācītās personas tātad mentori strādā ar jauniešiem nākotnē, bet pirms tam paši pasākuma tā programmas vadītāji izstrādā programmu šiem jauniešiem, kas arī tiek finansēta un finansēta no kā? No Eiropas Savienības fondiem. Jā. Tātad šeit nav pašvaldības naudas, kā tādas nepastāv, te ir pastāvētie no Eiropas Savienības fondiem. Vienīgais, kas ir sākumā, kad izstrādā šo te programmu, gan tas nāk no pašvaldības līdzekļiem, bet pēc tam tie piešķirts naudiņa piešķirta atmaksāta, kad programma ir izstrādāta no šiem fondiem, un arī var saņemt maksājumus, kas nāk kā avansa maksājumus. Jau pašlaik ir izstrādās tas, ka pa visām pašvaldībām, pašvaldības piedalās, un visām pašvaldībām jau ir izstrādāti gan cik jauniešu katrā gadā būs, gan tās paredzamās tās kvotas, cik naudas ir piešķirts. 15. Gadā Agulonas novadam ir divi jaunieši. Jauniešu programma izstrādāšana vienreizējais pasākums, tas izmaksā 90 eiro, kas tie piešķirti, tā diviem jauniešiem 180 eiro. Un katru mēnesi jaunietim tiek atļauts tērēt 360 eiro, tas nozīmē, bet šī tad nav viņa domāta, ka jaunietis tiek iesaistīts sabiedriskajā dzīvē. Tas nozīmē, ka viņš uz apmācībām tiek aizvest, piemēram, kādā augstskolā, viņa tur var painteresēties, atvērt to durvju dienām uz koncertiem, uz kādiem pasākumiem. Sports. Kultūra, jā, izstāstīšu, jā, uz pasākumiem, kas notiek, piemēram, NBA ietvaros gan uz kādiem sporta pasākumiem. Un, ja jaunietiem, piemēram, ir vajadzīgs sporta tērps, tad to arī var iegādāties no šiem te līdzekļiem. Tātad, pilnībā finansēts viss izņemot dienas naudu, izņemot viņa kaut kādu apmaksu ēdināšanai, ko viņam pat aizsniedz, un arī ārstniecības. Kaut kāda apdrošināšana, jā, ārstniecība tāda veida, bet viss pārējais tiek saistot šīs naudiņas. Un no šīs naudiņas var procentuāli sadalot, var iegūt arī naudiņu gan grāmatvedim, gan programmas vadītājiem, gan mentoram. Tāda, kā jau teicu, 15. Gadā tāda ir divi jaunieši, 16. Gadā 5 jaunieši, 17. Gadā 5, 18. Gadā atkal 3 jaunieši. Līdz ar to šo te gadu, 4 gadu laikā, Agulonas novadā tiktu 15 jaunieši iesaistīt tajā sabiedriskajā dzīvē. Tā ir jums viss? Nu tā, es izstāstīju. Paldies. Jā. Tā, deputātiem lūdzu. Jautājumi. Cik saprotu programmu? Es tikai papildināšu pašlaik, kā programma jau darbojas no pagājušā gada septembra, bet man liekas, ka viņi arī paši vēl tā īstenotajā visā iegājuši, jo bija solīts, ka jau būs arī metodiskie līdzekļi, ar ko strādāt. Viss pagaidām lēnām, kustas uz priekšu, bet lēnām. Līdz ar to
Notiek pasākumi, viņš būs labs un, un skaists, bet nu, tas viss tā ļoti lēni nāk uz priekšu. Tā ir nu, tāds jautājums. 15. Gadā piedalīsies divi jaunieši. Jā. Viens jaunietis nu, pēkšņi simulēt sāks. Viss, viņš ārā. Viņš ārā, jā. Ņemam vietā. Ņemam vietā nākošo. Bet mums tik atļauti divi vai vairāk? Nē, tikai divi. Jā, un pārējie gaida rindiņas. Jā. Tā. Bet viņam jānoturas divi mēneši obligāti, vismaz viņam ir jānoturas. Jānoturas, jā. Mm-hmm. Ja, ja nenoturas, tad mēs zaudējam finansējumu, jā? Vai ne? Uz to it kā jā, laikam zaudējam, bet nu, viņš ir jānotur, nu, tāpēc mums ir jāstrādā. Protams, ja jāstrādā, viņš ir jānotur tas jaunietis tiem diviem mēnešiem. Runājot par finansējumu, ja tas jaunietis tiks iesaistīts, tad par profilēšanu nav viņa jau tiks ieskaitīta budžetā. Un, ja sāksies programmu īstenošana, tiks ieskaitīt 80% no budžeta finansējuma. Un tā ir tā daļa, ko mēs nepazaudēsim. Mēs vienkārši nesaņemsim 20% atlikušo daļu. Tā vēl kādi jautājumi? Jautājums. Vai šajos normatīvajos aktos, ko piedāvā, kā saprotu, projekts Eiropas Savienība, ir izstrādāti kritēriji strikti, pēc kā tad izvērtēs, kuri tie divi jaunieši būs, kuriem pirmiem piedāvās šo te programmu iziet? Jo jaunieši ir daudz. Nu, jā, jaunieši ir daudz, bet pirmais kritērijs tas noteikti tas, ka tas jaunietis gan tā kā jau teicu, nestrādā, nemācās, nav un nodarbinātības valsts aģentūrā. 20 vienādi jaunieši. Nestrādā, nav reģistrēti, NVA arī neapmeklē un kādā veidā. Nav, nav, es jautājums bija tāds, vai tur ir noteikti strikti kritēji? Nav. Kritēji kā tādi, nu kaut kā ir pastāv, bet tādi ir pilnīgi strikti, kā nu kā viņas. Nu, šobrīd ir 8 grupas dažādas sadalītas, kas varēs būt. Jā, tur ir gan jaunieši ar dažādām atkarībām, gan jaunieši ar invaliditāti, ar veselības tieju pirmām kārtām. Un, teiksim, arī jaunās māmiņas un, nu, daudz dažādas lietas, un arī būs strikti izvērtēšanas kritērija kopā ar ministru kabineta noteikumiem, kas šobrīd ir tikai apraksts. Mēs tāpēc pajautāju, jā, kā tas ir. Es teicu, gan metodika, gan tie MK noteikumi bišķi kavējas. Bet tāpēc, kad mēs pašlaik jau par to runājam, tāpēc, ka līdz 2. aprīlim jau ir jāiesūta lēmums no domas, ka mēs šādā projektā piedalāmies. Balsams. Balsams, jā. Nu, jautājumi ir? Nā. Nā, jā. Varam balsot, jā? Jā. Tad par doto lēmumu projektu un redzam izskatīšanai finansu komiteja. Tā lēmums pieņem.